Re, viss ēters ir te! Un vēl tātad šī vakara vēsts Eiropas parlaments. Šodien izraugās jaunās amatpersonas, jau vēstījām par jauno Eiropas parlamenta priekšsēdētāju. Un pirms brīža kļuva arī zināms, ka no Latvijas pārstāvs Eiropa parlamenta deputāts Roberts Zīle arī ir izraudzīts par vienu no kopā 14 viceprezidentiem Eiropas parlamentā. Un lūk viņa sacītais kolēģa Inēs Trastiņai. Es jūtos pagodināts, kļūdams par pirmo Baltijas valsts pārstāvi deputātu, kļūdams par Eiropas parlamenta, saucās birojs. Tas ir viceprezidenti un prezidente šai gadījumā 15 cilvēku rokas, kas faktiski lemj būtiskākos parlamenta jautājumus, kas saistās sākot ar budžetu veidošanu un beidzot ar sadarbību uz āru, teiksim, ar biznesa kopienām un nacionāliem parlamentiem, ar žurnalistiem, ar daudziem citiem. Tad faktiski veic visu šo darbību, kas nozīmē, lai Eiropas parlaments būtu redzams, dzirdams un faktiski būtu lemtspējīgs un arī novērtēts.